Šovakar raidījumā dzīvnieku aizsardzības biedrības satraucas par savu nākotni. Līvānos pasniedz gada balvas kultūrā. Dzīvnieku aizsardzības biedrības uztrauc Zemkopības ministrijas iecere uzlikt par pienākumu reģistrēties par dzīvnieku patversmēm tām biedrībām, kuras nodrošina klaiņojošo dzīvnieku uzturēšanu pagaidu mājās. Nevalstisko organizāciju pārstāvji uzsver, ka tas faktiski nozīmētu darbības pārtraukšanu, jo patversmes izveide uzliek lielu finansiālo un birokrātisko slogu. Līvānu biedrība Ingato jau 5 gadus ķer ielas kaķus, sterilizē, veic pēcoperācijas aprūpi un meklē šiem kaķiem jaunus saimniekus. Nevalstiskā organizācija darbojas ar ziedotāju un pašvaldības atbalstu, bet tādas kapacitātes, lai izveidotu patversmi, biedrībai nav. Noteikti lielākajai daļai šādu biedrību kā es, tas principā būs nāvis spriedums. Portālā manabalss.lv jau pagājušajā gadā tika uzsākta pārakstu vākšana ar aicinājumu neuzlikt par pienākumu dzīvnieku aizsardzības biedrībām reģistrēties par patversmēm, bet risināt problēmu jau saknē, ieviešot stingrākas prasības mājdzīvnieku turētājiem un tādējādi novēršot dzīvnieku nonākšanu uz ielas. Kā vienu no veidiem Līvānu biedrība Ingato min sabiedriskās dzīvnieku inspektoru kustības ieviešanu, kas ārzemēs jau tagad ir ierasta prakse. Nebūtu šādu dzīvnieku, nebūtu darba arī biedrībām kā tādām. Varbūt šie dzīvnieku inspektori beidzot būtu kaut kāds posms, kas varētu kaut ko daudz maz sakārtot. Zemkopības ministrijā skaidro, ka šobrīd biedrībām nav obligātas prasības reģistrēt patversmi, bet šis jautājums joprojām ir dienas kārtībā, jo ir nepieciešams likumisks veids, kā kontrolēt dzīvnieku labturības kvalitāti aizsardzības biedrībās. Katram dzīvniekam no ielas, ko paņem, viņš 14 dienas ir jātur novērošanā. Ir vajadzīgs vetārsta atbalsts. Vai varat garantēt, ka jūs to izpildat, ja jums nav patvērsme? Ja jūs vispār neesat reģistrējies pārtikas veterinārijā dienestā, dienas nemaz nezin par jūsu šādu darbību. Kontrole ir ļoti svarīga, bet tam būtu jābūt kaut kādā saprātīgā apjomā un saprātīgos mēros, nevis katrai tagad mazai biedrībai, kur darbojās varbūt tikai viens, divi cilvēki, tagad piespiest reģistrēt patversmi. Šobrīd portālā manabalss.lv dzīvnieku aizstāvji savākuši vairāk nekā 7000 pārakstu no nepieciešamajiem 10000, lai iniciatīvu iesniegtu Zemkopības ministrijā. Lai pateiktos kultūras nozares pārstāvjiem par aizvadītajā gadā paveikto, Līvānu novada pašvaldībī gadurīko pasākumu Gada balva kultūrā. Apbalvojumu Gada cilvēks kultūrā 2019 saņēma Rožupes pamatskolas direktore un skolotāja Sanita Dubauska, kura kopā ar skolēniem sagatavoja un izdeva grāmatu Deportēto rožupiešu atmiņu stāsti. Tajā apkopotas Rožupes pagasta iedzīvotāju atmiņas par 1949. Gada un arī par 1941. Gada izsūtīšanām. Tas ir vairāku gadu darbs, gan vēstures stundu laikā, gan arī pētniecisko nedēļu laikā, kad būdama pati Rožupiete, arī Rožupes pamatskolas absolvente, Rožupes skolas skolotāja, mudināju izzināt neseno vēsturi, jo ir jāsaka paldies, ka bija tāda apstākļu sakritība, ka mēs patiesībā nointervējām visus cilvēkus vēl dzīvus, jo uz šo brīdi lielākā daļa jau ir viņa saulē. Un tas bija ne tikai tāpēc, lai saglabātu varbūt šīs vietējās vērtības, bet arī, lai mudinātu bērnus interesēties par savus dzimtes vēsturi, par sava novada vēsturi, jo daudzi no stāstiem arī bija no viņu vectēviem, vecmāmiņām. Nominācijā Gada labākais sniegums amatieru mākslā balvu saņēma Līvānu novada kultūras centra senioru deju kolektīvs Dubnava, kas pagājušajā gadā nosvinēja pastāvēšanas 15 gadu jubileju. Šajos gados kolektīvs ar saviem priekšnosumiem priecējis gan Latvijas, gan ārzemju skatītājus, ir regulārs dziesmu un deju svētku dalībnieks, kā arī guvis augstākās pakāpes novērtējumus deju skatēs.
Balva kolektīvam piešķirta par nozīmīgu ieguldījumu Līvānu novada kultūras dzīves bagātināšanā un par pozitīva Līvānu novada tēla veidošanu Latvijā un ārvalstīs, deju kolektīvu vada Skaidrīta Šķīmele. Savukārt nominācijā gada labākais sniegums vizuālajā un profesionālajā mākslā balvu saņēma stikla māksliniece Inga Salmiņa, kura ar saviem stikla darbiem un vadītajām radošajām darbnīcām bērniem popularizē Līvānu stikla vārdu. Pasākuma laikā tika pasniegtas arī Līvānu novada domes kultūras komisijas speciālās balvas. Nominācijā vēsturiskā mantojuma popularizētājs balvu ieguva Kārlis Bogdāns. Viņš pērn vadīja izzinošas vēsturiskas ekskursijas un aktīvi iesaistīja brīvprātīgos vēstures popularizēšanā. Negaidīti jau, es jau to savu prieku pēcdaru. Nu, mani pavaicināja, paprasīja, nu, kas saka, to, ko sevi esu krājis. Glabājies, kā saka, uzzinājies, ja? Kā jau es teicu, man paldies skolotājiem manam, es kādreiz mācījos Sīļu Astuņgrīgā skolā, tagad viņa Rožupas pamatskola ir. Bija tas skolotājs Vēstures Voroņieckis Roberts, audzinātājs, diemžēl viņa jau nav šais pasaulītē, bet nu, viņš tiešām bija, kas pārta vēsturi pasniegt tā, kā aizrāva visus, ne tikai mani. Nu, tas laikam ir tāda slimība, ir palikusi no tiem laikiem, nu, I ceru, kā es jau teicu, ka kādreiz mums būtu Līvānos tam muzejam novada vēstures tiešām, kur varētu to, kas manī glabājas, kā saka, gan materiāli, gan tādās nu, lietiņās, kā saka, tur varētu to visu nodot. Līvānu novada centrālā bibliotēka saņēma balvu nominācijā kultūras iestāde jaunu ceļu meklētāja. Savukārt par aizvadītā gada literāro izdevumu atzīta grāmata Līvāni toreiz un tagad, kas pēc Gintas Krauklis idejas tika izdota pagājušajā gadā un kuras izveidē piedalījās Indra Upeniece, Sandra Maskalāne, Inese Magdaļenoko, Jānis Magdaļenoks, Kārlis Bogdāns un daudzi citi. Ar interesantu pasākumu pagājušā gada Līvānu pilsētas svētkos pārsteidza Līvānu novada jauniešu dome. Sarunu pasākumā spuldze Latvijā pazīstami cilvēki ar saviem stāstiem iedvesmoja apkārtējos pamēģināt kaut ko jaunu, atrast savus talantus un kļūt drosmīgiem. Šāda aktivitāte Līvānos bija pirmo reizi un apliecināja jauniešu spēju nebaidīties ieviest kaut ko jaunu. To novērtējusi arī Līvānu novada domes kultūras komisija, kas piešķīrusi Līvānu novada jauniešu domei balvu nominācijā kultūras āsni. Taisot pasākumu spuldzi, mēs negaidījām no kādiem tādiem beigiem apbalvojumiem. Mums likās tā forša ideja. Bija iespēja uztaisīt, gribējām uzrakstīt projektus un vienkārši uztaisījām. Tad jau tagad jau redzam visus tos pēcaugļus, ka mūs uzveicina no šādiem pasākumiem apbalvo. Saka, ka jātaisa vēl tāds pasākums un nu, tad jau to jau mēģināsim darīt. Entuziasti no Turku pagasta pirms diviem gadiem uzsāka vēl nebijušu aktivitāšu ciklu Līvānu novadā pārgājienu ciklu, kura mērķis dot iespēju iedzīvotājiem izkustēties svaigā gaisā, izbaudīt dabu un izzināt savu un blakus esošo novadu kultūru vēsturi. Divu gadu laikā dažādos laika apstākļos noritējuši vairāki pārgājieni, ne tikai kājām, bet arī ar slēpēm, velosipēdiem un laivām. Par aktivitāšu organizēšanu Varim Peisaniekam un Kristīnai Kirilovai piešķirta balva nominācijā uzdrīkstēšanās. Nominācijā vēstures liecību glabātāji no paaudzes paaudzē balvu saņēma Elga un Juris Skrebeļi par izpēti un izstādes sagatavošanu par Jāzepu Oskaru Bikaunieku, nacionālo partizānu, kurš slēpjoties no Čekas, sarāva visas saites ar ārpasauli un 40 gadus līdz pat savai nāvei nodzīvoja māsas mājās. Slēpnī viņš zīmēja, gleznoja un darināja kogriezumus, un šos darbus tāpat kā skaudro un unikālo stāstu par Jāzepu Oskaru Bikaunieku tālāk biedrībā nesa Elga un Juris Skrebeļi. Līvānu novada gada notikums kultūrā tika noteikts iedzīvotāju balsojumā un par to atzīts koncertu uzvedums Vilkam tāda dvēselīt, kurā piedalījās arī Līvānu bērnu un jauniešu centra vokālā studija Spurgaliņas.
Bērnu un jauniešu vasaras brīvdienu nometņu konkursam Jēkabpils pilsētas pašvaldība atvēlējusi 6000 eiro. Konkursa mērķis ir nodrošināt Jēkabpils pilsētas bērnu un jauniešu brīvā laika pavadīšanu skolēnu vasaras brīvdienās. Konkursā var piedalīties jebkura fiziska vai juridiska persona un vienas nometnes organizēšanai finansējums no pašvaldības budžeta nevar pārsniegt 600 eiro. Pretendentiem projekta pieteikums jāiesniedz līdz 24. aprīlim. 2015. Gada vasarā Aleksandra Grīna parkā tika atzīmēta rakstnieka 120 gadu jubileja, bet šogad Aleksandram Grīnam apritēs jau 125, un sagaidāms, ka uz šo jubileju parks būs vēl skaistāks. Jēkabpils novada kalna pagastā līdz jūlija beigām plānots labiekārtot Aleksandra Grīna parku, ierīkojot gājēju celiņu un uzstādot vairākus vides dizaina elementus – trīs strēlnieku siluetus, kas simbolizēs rakstnieka darbu dvēseļu putenis, apaļu dārza arku kā darba namija gradzens simbolu, trīs stūri ar latiju zīmēm, skulptūru saderinātie, kā arī lāča siluetu ar lāča ķepas nospiedumu, kā veltījumu darbam zemes atjaunotāji. Projektu parka labiekārtošanai izstrādājas uzņēmums SIA BRK projekti. Latgales mākslas un amatniecības centrs ir viens no pieciem pretendentiem balvai kilograms kultūras kategorijā kultūrvieta. Pretendenti tika noteikti iedzīvotāju balsojumā, un no Latgales pieteiktajām sešām kultūrvietām vislielāko sabiedrības atbalstu ieguva Latgales mākslas un amatniecības centrs. Kilograms kultūras ir sabiedrisko mediju apbalvojums kultūras jomā. Balvas nodrošina un piešķir Latvijas televīzija, Latvijas radio un Latvijas sabiedrisko mediju portāls lsm.lv. Latgales mākslas un amatniecības centra pārstāvji 15. Februārī dosies uz apbalvošanas ceremoniju Rīgā. Basketbola klubs Jēkabpils Latvijas basketbola līgas otrajā divīzijā izcīnīja 14. Uzvaru. Jēkabpils sporta namā pieveicot Rīgas Stradiņa universitātes basketbola komandu ar rezultātu 115-84. Līdz šim Jēkabpils basketbolisti nav piedzīvojuši nevienu zaudējumu. 14. Februārī basketbola kluba Jēkabpils komanda dosies uz Līvāniem, kur sacentīsies ar Līvānu stikla komandu. Labdien, cienījamie skatītāji! Sākšu šajā reizē ar vakancēm, ko piedāvājam Līvānu novadā. Šobrīd Līvānu pašvaldība meklē vecāko juriskonsultu, tātad ir izsludināta pieteikšanās uz šo te amata vienību. Sakarā ar to, ka visa juridiskā dokumentācija pašvaldībā un arī tās iestādēs notiek centralizēta, tad arī tiek aicināts darbā vēl viens juriskonsults. Amata alga noteiktā ir 1235 eiro pirms nodokļu nomaksas, un pieteikšanās ir līdz 18. Februārim, tā ka gaidam jūsu pieteikumus. Un tāpat arī SIA Līvānu slimnīca šobrīd meklē remontstrādnieku. Šai vakancē ir iespējams pieteikties līdz 14. Februārim, tātad vēl šonedēļ, un interesējieties lūdzu slimnīcā. Abi šīs te darba vietas ir pilnas slodzes darbs. Vēl vēlos informēt, ka Līvānu novada dome ir uzsākusi lokālu plānojumu izstrādi Līvānu pilsētā, nosakot un paplašinot sabiedriskā centra robežas. Kāpēc tas ir svarīgi un par to stāstu? Droši vien, ka jums vēl labā atmiņā ir tātad stāsts par to, kā Līvānu novada domē balsojām un neatļāvām vairāku spēļu zāļu ierīkošanu Līvānu pilsētā. Un tātad šīs azartspēļu zāles arī līdz šim nav vērušas savas durvis Līvānos, taču šis pašvaldības lēmums ir pārsūdzēts, un šis jautājums ir samērā sarežģīts, ņemot vairāk, ka azartspēles ir legāls bizness Latvijā, un to nav iespējams ierobežot tik vienkāršiem līdzekļiem. Tomēr, kā jūs zinat, tad pašvaldības nostāja ir nevairot šo spēļu zāļu skaitu Līvānos un drīzāk to pat samazināt. Un tieši tādēļ mūsu pašvaldība iet līdzīgu ceļu, kā arī to dara Rīga un Daugavpils šajā brīdī zinām.
Un šobrīd tiek izstrādāts plānojums pilsētas sabiedriskā centra paplašināšanai, kurā tad arī tiktu ierobežota azartspēļu darbība. Tas nozīmē, ka nebūtu iespējams šajā te pilsētas centrālajā daļā, kas tiek plānota gana liela. Šajā daļā nebūtu iespējams atvērt jaunas spēļu zāles un tuvāko 5 gadu laikā pēc šī plānojuma stāšanās spēkā esošajām spēļu zālēm būtu jāslēdz savas durvis un jāpamet sabiedriskā centra atrašanās vieta. Tātad tas ir process, kas ir vairāku gadu garumā, bet ko mēs varam, to mēs arī daram, lai šo te Rūpalu Līvānos ierobežotu. Tas par šo informāciju vēl vēlos precizēt. Pagājušajā nedēļā stāstīju jums par skolu tīkla reorganizāciju attīstību Līvānos. Vēlos precizēt, lai novērstu visas bažas un šaubas, ka šobrīd neviena un arī nākotnē nevienu skolu mēs neplānojam likvidēt. Izņēmums ir vakara maiņu vidusskola, kura kā skola tips vairs nepastāv Latvijas izglītības sistēmā no nākamā gada. Bet gan Līvānu otrā vidusskola, kas pakāpeniski pāries uz pamatskolu, bet viņi joprojām turpinās darboties. Un tāpat arī Rudzātu vidusskola turpinās savu darbu, realizējot arī vēl papildus vakaraskolas izglītības programmas. Tātad tas viss tiek saglabāts. Līdz ar to nav pamata bažām. Līvānu pilsētā arī turpmāk pēc šiem te 2 gadiem, kad pamazām pabeigs vidusskola otrās vidusskolas audzēkņi, turpinās darbu Līvānu pirmā vidusskola, savukārt Līvānu otrā vidusskola darbosies kā pamatskola. Un savukārt lauku teritorijā mēs saskatām, ka var potenciāli darboties Rudzātu vidusskola un, protams, arī visas trīs mūsu pamatskolas, kas ir Jaunsilavas, Jersika un Rožupes pamatskola. Tā ka nesatraucieties par to, jo tātad skola tīkla sakārtošana, protams, notiks, bet optimālos, normālos risinājuma modeļos. Runājot par šo nedēļas nogali, šajā nedēļā tiešām aktīvi ir Rudzāti, Rudzātu pagasts. Šajā piekdienā 17.15 Rudzātieši aicina uz jaunās autores Rasmas Sviklis dzejas krājuma atvēršanas svētkiem, kas notiks bibliotekā. Un savukārt vakarā 19.00 Rudzātu vidusskolas 12. Klase aicina uz žetonu vakaru un pēc tam arī balli. Savukārt Jersikā 14. februārī, kas ir kā Valentīna diena, mums zinām kalendārā, tad arī aicina uz Valentīna dienas mīlestības balli, kuras sākums 2022. Jersikas tautas namā. Savukārt sporta cienītājiem šajā piekdienā kārtējā LBL2 basketbola spēle, kuras laikā sacenšās šonedēļ Līvānu stikla komanda un mūsu kaimiņi Jēkabpilieši. Tā ka sekosim līdzi sākums 2020. Un nodrošināta arī video tiešraide sociālajos tīklos. Bet nedēļas nogalē, sestdien un svētdien, Līvānos notiks liels starptautisks pasākums – Starptautiskais masku festivāls, kam katru gadu tiek izraudzīta cita Latvijas pilsēta, un šogad tie ir Līvāni. Un nebrīnieties, ja šajās brīvdienās redzēsiet Līvānu ielās vairāk kā 200 iespējams dažādās maskās tērptus Latvijas un ne tikai Latvijas folkloristus, jo mēs gaidām ciemiņus no tādām vietām kā Dagda, Tilža, Galēni, Preiļi, Vidriži, Rīga, Saulkrasti, Smiltene, Limbaži, Mālpils, Ogra, Saldus, Saladsgrīva un, protams, arī ārvalstu viesus gan no Krievijas Saratovas pilsētas, gan no Baltkrievijas Minskas, gan arī no tuvākajiem kaimiņiem Igauņiem Tartū un mūsu lietuviešu draugiem Ukmerģis. Vistālākie viesi būs no Centrālās Amerikas, kas ieradīsies no Kamerūnas šajā nedēļā. Un Kamerūna ir tād arī lielāko
50 valstu saimē pasaulē, un viņi visticamāk, tas būs viņiem ļoti eksotisks piedzīvojums, svinēt meteņdienu Līvānos. Ja jūs gribat klātienē redzēt šīs aktivitātes, tad es aicinu sestdien. Pulkstens 18. Kultūras centrā notiks masku parāde, un no pulkstens 21. Būs danču vakars, kurā ik viens aicināts piedalīties, ieeja ir brīva. Savukārt sestdien ap pusdienu laiku, pulkstens 12.30, notiks masku gājiens no kultūras centra uz kalnu pie Hes mežrozīte, kur būs arī tāda plaša meteņdienas svinēšana ar visu masku kolektīvu piedalīšanos. Un vēl informēšu, ka sakarā šo pasākumu jārēķinās ar satiksmes ierobežojumiem pie kultūras centra. Tiem apmeklētājiem, kas dosies uz peldbasēnu, ieteikums caur vecticībnieku ielu piebraukšana būs pie peldbasēna, jo no Rīgas ielas pieeja būs slēgta sakarā ar pasākumu. Un visbeidzot, pēdējā labā ziņa mēs esam saņēmuši ielūgumu no Latvijas televīzijas šajā sestdienā pārstāvēt Līvānus Latvijas sabiedrisko mediju gada balvā kilograms kultūras, kurā tiek pasniegtas balvas dažādās nominācijās mūzika, kino, teātris un arī Latvijas kultūra vietas. Nu, tad, nu, lūk, šajā kultūra vietu šajā te balvu nominācijā ir izvirzīts kā viens no pretendentiem arī Latgales mākslas un amatniecības centrs, kā viena no labākajām kultūra vietām Latgalē un Latvijā. Tā, turēsim īkšķus, bet, protams, arī pats fakts, ka mūsu centrs ir nominēts šai balvai jau vien ir arī ievērību pelnošs paziņojums. Tā kā šādu labu informāciju arī noslēdzu šodienas informācijas. Un lai jums arī jauka, veiksmīga šī nedēļa. Gaidam visi kopā pavasari. Visu labu un uz tikšanos jaunedēļ. 14. Februārī 2016. Lones tautas nams aicina uz galda spēļu vakaru. Par godu Valentīndienai dalībnieki aicināti ierasties sarkanā vai rozā apģērbā un līdzi ņemt savas mīļākās galda spēles. 15. un 16. Februārī Līvānu novadā norisināsies starptautiskais masku tradīciju festivāls. Programmā paredzēti masku gājieni, masku izrādes, meteņa dzīšana un citas aktivitātes. 18. Februārī 2016. Jēkabpilī vēsturiskajā Latvijas bankas ēkā notiks pilsētas bibliotēkas organizēta starptautiskajai dzimtās valodas dienai veltīta tikšanās ar Janīnu Kursīti Pakuli. No 19. Februāra līdz 10. Martam Rubenes pagasta pārvaldes zālē skatāma vēsturiskajai kara drāmai Dvēseļu putenis veltīta fotogrāfiju izstāde. Izstāde ir visapturojušs fotogrāfiju un multimēdiju stāsts par filmas uzņemšanas gaitu. 20. Februārī 2015. Rubenes kultūras namā tematiska tikšanās Ziedošie krūmi, kā vienā dārzā apvienot ekoloģiju, estētiku un liederību. Tikšanos vadīs vides dizainere, dārzniece Daina Zveiselniece. 21. un 22. Februārī no 2017. Līdz 20. Uz Jēkabpils pilsētas domes ēkas tiks projicēts audio-vizuāls stāsts Es tevi izstāstīšu. Foto un video fragmentos varēs redzēt Jēkabpili pirms 100 gadiem, kad pašreizējā domes ēkā atradās mirtiesa, vēlāk skola un slimnīca, kā arī netiksēnu vēsturi. Savukārt audio varēs dzirdēt stāstus no cilvēkiem, kuru darbs saistījies ar domes ēku. 22. Februārī 2011. Jēkabpils sporta centrs aicina izzināt Jēkabpils tuvāko apkārtni un doties aptuveni 15 km garā pārgājienā starp Daugavu un Saku, pulcēšanās pārgājienam Daugavmalā pretī Jēkabpils vecpilsētas laukumam. 22. Februārī 2010. Zasas vidusskolas sporta zālē notiks Jēkabpils novada ziemas volejbola turnīrs vīriešu un sieviešu komandām. Pieteikšanās līdz 21. Februārim. Vairāk informācijas Jēkabpils novada pašvaldības mājaslapā. 24. Februārī 2016.30. Ābeļu tautas namā radošā darbnīca jauniešiem – kosmētika, dabīgs vai mākslīgs – Darbnīcā sniegs padomas par kosmētikas nozīmi, tās nepieciešamību ikdienā, kā arī kosmetologa paraugu demonstrējumus. Līdz 29. Februārim Sēlijas prasmju muzejā iespējams pieteikties uz sveču mēneša darbnīcu bērniem vecumā no 5 līdz 15 gadiem. Nodarbībā paredzēta prezentācija par svecēm un sveču dienu, kā arī praktiska sveču greznošana.
Līdz 10. martam Rubeņu bibliotēkā būs apskatāma suvenīru izstāde Kurpītes. Tajā izstādīta Bebrenes pagasta bibliotēkas vadītājas Emmas Malahovskas kurpīšu kolekcija. Jēkabpils tautasnamā janvārī iespējams noskatīties režisora Kārļa Lesiņa filmu Izmisums. Seansi no 11. līdz 14. janvārim plūksten 18. Filma ir par to, kā samierināties ar tuva cilvēka zaudējumu un tad dzīvot tālāk, kā atrast motivāciju, kā aizpildīt to tukšumu, kas izveidojies, tā, lai tas neietekmētu tavu dzīves kvalitāti. Par filmu stāsta Kārlis Lesiņš. Vecuma ierobežojums 16+. Biļetes Jēkabpils tautasnama kasē, biļetes cena 3 eiro. Februārī pulksten 18. Jēkabpils tautasnamā notiks deju kolektīvs sadancis, lai dejā sirds runā. Šis ir viens no pasākumiem, kurš veltīts Jēkabpils 350. Dzimšanas dienai. Draugus uz sirsnīgām sarunām dejā ielūdz vidējās paudzes deju kolektīvs sadancis un jauniešu deju kolektīvs kaurinieši. Pasākums bez ieejas maksas.